Eiropas Padomes konvencija par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu. Šāds ir Stambulas konvencijas pilnais nosaukums. Pirms 4 gadiem Egils Levits vēl kā valsts prezidenta amata kandidāts uz jautājumu, vai aicinās Saeimu šo starpvalstu līgumu ratificēt, atbildēja noraidoši. Es domāju, ka Stambulas konvencija ir ļoti ideoloģizēta, nevajadzīgi ideoloģizēta, ja Latvija nopietni grib pieķerties vardarbības problēmai ģimenē, tad tā var darīt jau tūlīt, tā varēja to darīt pirms gada, tā var darīt sākot ar pirmdienu. Ir attiecīgi pasākumi, dažādi likumdošanas pasākumi, dažādi praktiski pasākumi, kas tiek arī veikti. Piemēram, ir šīs vietas, kur attiecīgās personas var patvērties kādu laiku, tas ir jāizbūvē. Tur nav vajadzīga kaut kāda konvencija, tas ir vienkārši jādara. Tagad, 4 gadus vēlāk, kad sabiedrība ir satricinājusi valsts iestāžu nenovērstā sievietes slepkavība Jēkabpilī, Levits par Stambulas konvenciju izsakās gandrīz tām pašām frāzēm. Es domāju, ka vajadzēja izdarīt visu to un pieņemt likumu, kur tiek izdarīts viss tas, ko Stambulas konvencija paredz. Bet paša konvencija ne? Paša konvencija, tur ir, teiksim, tādi ideoloģiski jautājumi, kas šajā gadījumā neko nedod. Jautājums ir par to, ja tur ir paredzēts, piemēram, vairāk arī tādas iestādes vai vietas, kur varmācības upurs var patvērties, un tas viss ir iespējams izdarīt, bet tas arī jādara. Tam, ka Stambulas konvencijā būtu kādi neskaidri ideoloģiski jautājumi, gan nepiekrīt Eiropas Savienības tiesas tiesnese un bijusī satversmes tiesas priekšsēdētāja Ineta Ziemele. Juridiski korekti izlasot šo dokumentu atbilstoši metodei, es nesaskatu šajā stadijā nekādas bīstamības vai ideoloģijas. Nu, ja mēs tā domājam, tad jau mēs vispār varam attiecināt uz cilvēktiesībām kā tādām, ja, šādus apzīmējumus. Un es esmu gatava par to diskutēt un patiesībā meklēt, nu, kur tad ir tie klupšanas akmeņi ar lielāko prieku. Ne tikai ar valsts prezidentu, bet arī ar Saeimas deputātiem. No Eiropas Savienības dalībvalstīm Stambulas konvenciju ir ratificējušas 16. Latvija, Lietuva, Bulgārija, Čehija, Slovākija un Ungārija. Savukārt no Eiropas Padomes sastāva konvencija šobrīd nav spēkā vēl 3 valstīs. Armēnijā, kas to nav ratificējusi, Azerbaidžānā, kas to nav pat parakstījusi, un Turcijā, kas pirms 2 gadiem no konvencijas izstājās ar prezidenta Recepa Tayyipa Erdogana dekrētu. Latvijas valdības vārdā Stambulas konvenciju pirms 7 gadiem parakstīja toreizējais labklājības ministrs Jānis Rēršs no vienotības, jo Nacionālo apvienību pārstāvošais tieslietu ministrs Dzintars Rasnečs dokumenta parakstīšanai visādos veidos pretojās. Premjers tolaik bija Māris Kučinskis, kurš tagad kā iekšlietu ministrs valdībā pārstāv pret Stambulas konvenciju kritiski noskaņoto apvienoto sarakstu. Par policijas darbu politiski atbildīgais ministrs nuklāsta, ka Stambulas konvencijas pieņemšana neko daudz neatrisinātu. Stambulas konvencija nekādā gadījumā nevajadzētu izvirzīt, ka tas ir etalons. Tagad pieņemsim un viss beigsies. Nē, tā nebūs. To, ka Latvija paliek viena no pēdējām Eiropas Savienībā, kas nav ratificējis. No pēdējām interesantā. Protams, ka Latvija nav viena no pēdējām, tur ir vēl vesela rinda valsts. Lietuva, Polija, Turcija, kas gan nav Eiropas dalībvalsts, bet kā vārdā nosaukt un tā tālāk. Tāpēc viennozīmīgi neviens dokuments tā nevar tikt vērtēts, ka to viņš runā gan par labām lietām, gan par pretrunīgām lietām. Labklājības ministri, kas nāca pēc Reira, proti Ramona Petraviča, kas tagad pārstāv partiju Latvijā pirmajā vietā, un konservatīvo tagadējais vadītājs Gatis Eglītis, Stambulas konvenciju vairāk vai mazāk atklāti kritizēja. Tagad ministrija atkal nonākus jaunās vienotības pārziņā, bet ministre Evika Siliņa apzinās, ka šajā Saeimā balsu konvencijas ratifikācijai varētu pietrūkt, tāpēc ar tās virzīšanu uz parlamentu nesteicas. Bet mēs kā labklājības ministrija esam uzsākuši normu izvērtējumu, to varētu saukt par tādu atbilstības izvērtējumu, kas tad ir ar mūsu likumiem un vispār situācija Latvijā. Tiešām ir pagājis kaut kāds laiks, kopš viņa tika parakstīta. Satversmes tiesa ir atzinusi, ka Stambulas konvencija nav pretrunā Latvijas satversmē, un mēs varētu virzīties jau tiešām ar tādu aktuālu redakciju. Mums ir arī jāpaskatās, kas par šiem gadiem ir noticis. Tāpēc arī mēs uzsāksim procedūru, ko katra ministrija ir izdarījusi, kas notiek. Tikmēr Saeimā opozīcija esošā progresīvo frakcija aprīļa beigās rosināja balsot par uzdevumu valdībai nekavējoties virzīt Stambulas konvenciju ratifikācijai.
Darba kārtībā jautājums gan vēl nenonāca, jo Saeimas vairākums to noraidīja, taču partija soli jautājumu aktualizēt regulāri. Šis gadījums Jēkabpils ir, es ceru, atvērs acis ļoti daudziem un arī sirdsapziņa viņos ir ierunājusies, jo mēs paskatāmies, tas ir arī vērtību jautājums, tas nav tikai par šiem gadījumiem, bet arī kurā virzienā mēs ejam, vai mēs ejam tajā Rietumu Eiropas vērtību virzienā, kur 37 valstis, kas jau ir ratificējušas, vai mēs paliekam tajā citā virzienā, kur drīzāk, nezinu, tur propagandas ietekmē mēs ejam Orbāna pavadā vai Krievijas propagandas pavadā, un tas man ir tāda lieta, kur ja politiķi ir sevi iedzinuši tajā stūrī, nu nevajag līst vēl dziļāk tajā stūrī iekšā. Progresīvi aicina partijas, kas iepriekš baidījušas savus vēlētājus ar Stambulas konvenciju, tomēr sāk cilvēkiem skaidrot, kas ar dokumentu domāts patiesībā. Pirmkārt, mērķējot to uz Nacionālo apvienību. Tomēr skeptiķi pret konvenciju netrūkst arī citās partijās. Piemēram, bijusī Jēkabpils domniece Līga Kļaviņa no Zaļo un Zemnieku savienības Saeimas balsojumā par progresīvo priekšlikumu atturējās. Esmu personīgi iepazinusies ar šo dokumentu gan latviešu valodā, gan arī angļu valodā, un redzu tur patiesi ieslēptu zemūdens akmeņus, kāpēc es arī nevaru balsot viennozīmīgi par. Un tās ir tās bažas, kas man arī biedē, ka arī šīs Stambulas konvencijas ieviešanas sakarā mēs atkal pilnīgi noteikti par 250% pārcentīsimies un tērēsim resursus, kur tie nav vajadzīgi. Šobrīd esošie likumi, man profesionāļi, kas ir mums Zemnieku savienības frakcijā, ir pārliecinājuši, ka pilnībā izpildīt, nu, tātad izpildot šos likumus esošos un noteikumus, varēja absolūti visu izdarīt, lai pasargātu šo sievieti Jēkabpilī. Kļaviņa atzīst, ka viņu atrot jēdziena dženderi sociālais dzimums lietošana konvencijā. Jo pirms 7 gadiem vairākas konservatīvās organizācijas un arī Rasniča pasūtītā juridiskā atzinuma autori biedēja, ka Stambulas konvencijas pieņemšana pavēršot ceļu uz viendzimumu laulību vai pret poligāmijas ieviešanu Latvijā. Šādas un līdzīgas bažas jau vairākkārt noraidījušas Eiropas padomes amatpersonas. Tomēr Nacionālās apvienības pārstāvis Jānis Domrava konvencijā saskata arī citus riskus. Piemēram, attiecībā par soda bardzības pastiprināšanu, kas ir pastrādāts pret attiecīgajām sabiedrības grupām. Un starp to soda bardzību tur ir tas uzskaitījums pietiekam plašs, tas neskar tikai sievietes un bērnus, bet, piemēram, dažādas mazākumtautības. Ko tas nozīmē, ka ja diviem cilvēkiem izveidojas konflikts, viņi ir sakāvušies, tad beigās vienam cilvēkam piespriedīs krietni lielāku sodu, tikai tāpēc, ka, piemēram, viņš būs šajā konfliktā iesaistījies ar kādu mazākumtautību. Visticamāk, Domrava kaut ko ir pārpratis, jo konvencijā paredzēts bargāku atbildību ieviest par nodarījumiem pret personu, kura ir neaizsargāta īpašu apstākļu dēļ. Jo vardarbības izdarītāji bieži izvēlas tās par mērķi, zinot, maz ticams, ka tās spēs aizstāvēties. Nacionālo vai etnisko minoritāšu pārstāvi ir tikai viens piemērs mazaizsargāto grupu uzskatījumā starp grūtniecēm, personām ar invaliditāti, bērniem, veciem cilvēkiem, personām no laukiem, bezpiemtniekiem un citām. Turklāt konvencijā nav runa par vienkāršu sakaušanos. Savukārt bijušā tieslietu ministra Rasniča bažas par Stambulas konvencijas neatbilstības atversmei, ko viņš pirms 7 gadiem pauda savā atšķirīgajā viedoklī par valdības lēmumu dokumentu parakstīt, tieslietu ministrijas tagadējā vadība neuztur. Satversmes tiesa ir saistoši vērtējusi Stambulas konvencijas atbilstību gan nu, tātad Latvijas tiesību sistēmai, gan Latvijas satversmes aizsargātajām pamatvērtībām, tieši tām būtiskajām, par kurām arī sabiedrība nereti satraucas, runājot par Stambulas konvenciju. Un satversmes tiesa ir atzinusi, ka Stambulas konvencija nekādā ziņā nu, tiksim, neuzspiež noteikta veida ģimenes vai laulību modeli, vai arī neuzspiež noteikta veida izpratni vai doma vai apziņas veidu.